enerģija no Latvijas laukiem. Smiltenes viens! Es nāku uz BKV-ā spēlēm, jo basketbols ir mana sirdslieta un man arī ļoti patīk. Man tā patīk basketbols, ja, ja man būtu karsē meiteņa pušķi, es teicu lēcis vienkārši uz laukumu un fanot līdzi. Es nāku uz BKV Vidzemes augstskolas spēlēm, jo man ļoti patīk basketbols un patīk šī komanda. Es esmu šeit, jo esmu ar visām četrām personām augstskolas basketbolistiem. Es esmu šeit, jo man patīk sports un man patīk Vidzemes augstskola. Līdz ar to, tāpēc automātiski esmu šeit.